Nē, no Starkovs pats pieņēmušo lēmumu, pats viņš to pieņēma, laikam tomēr apdomāja pēc šīs te, nu, beidzamās spēles un beidzamajām spēlēm, kas to bija. Šodien mēs viņu, kā pateikt, nu, paziņoja valdei. Tas sanāca tā, ka mums šodien to tieši viens pasākums, kur piedalās arī valdes un federācijas darbinieki šeit Siguldā. Un valde pieņēma Starkova atkāpšanos. Un tā pašā laikā skaidrs, ka mēs jau vadību zinājām to mazliet ātrāk, un tāpēc jau tika izvests saruns, un Pahars, protams, pirms tam mēs arī runājām, un Pahars ir nozīmēts par izlases galveno treneri. Uh-huh. Vai, nu, Indriksons vēl nesen teica, salīdzināšu, kad Starkovs paliks līdz beigām un tā tālāk, vai tomēr negribējāt pierunāt arī, kad arī viņš pats tā nolēma? Jā, nu, to var, šos jautājumus varēs uzdot ar Indriksonam, jo mēs būsim kopā visas presa konferencē, kas notiks pirmdien vienos. Bet, nu, tā bija Starkova, Starkova pašas vēlreiz atkārtojas Starkova lēmums, kuru mēs akceptējam. Marijans Pahars, kā, cik ilgi vai grūti vai viegli bija pieņemt šo lēmumu, ka viņš pamatīs U21 un trenēs nacionālajā? Nē, nu, protams, priekš viņa tas ir izaicinājums. Un viņš gan kā spēlētājs bija ambiciozs un labs spēlētājs, par to vispār neviens nešaupās, es domāju. Un šī te gadījumā, es domāju, pieņemt šo lēmumu, tas bija, nu, tāds drošsirdīgs lēmums. No viņa puses viņš padomāja, protams, kādu laiku jau nebija, tas uzreiz pieprišana momentāli to kaut ko. Bet viņam ir savu veidu ambicijas, un es domāju, šeit šī gadījumā mēs viņam pilnīgā palīdzēsim. Tāpat arī viņam bija saruna ar to pašu Starkovu. Starkovs pats arī, atbalstu šo te ideju, ka tomēr šī te situācija mums ir jābūt savam trenerim. Mēs saprotam, mēs riskējam, gan viņš riskē, gan viņš, jo tomēr pieredzes viņam pietrūkst. Un ideālākā variantā, protams, varētu būt, ja viņš varētu visu šo ciklu iziet kā U21 treneris. Bet šeit, nu, es domāju, lēmums ir pieņemts un tā kā darīsim visu, lai viņš beigās būtu pozitīvs lēmums. Kas notiks ar asistentiem? Vai paliks tie paši vai jauni? Mēs to vajag uzdot. Principā es jau zinu apmēram to Pahars stratēģiju, kā viņš domā, būs izmaiņas, noteikti izlašas štābā, bet tas ir jārunā viņam pašam, un viņam pašam tas viss ir gan jāsaskaņo ar šiem kandidātiem, ar kuriem viņš gribēs strādāt. Bet izmaiņas būs gan treneris sastāvā, protams, arī spēlētājs sastāvā, viņam ir savas idejas, jo mēs saprotam, ka šis cikls jau ir principā, nu, rezultātu ziņā viņš ir beidzies, mums ir 5 spēles šogad, plus vēl noteikti būs 1/6, laikam, draudzības spēle novembrī, par ko mēs vēl nezinām. Bet jau Pahars gatavos komandu uz pirmo spēli, kas būs 14. augustā pret Igauniju. Un vēl īsumā par Starkovu, ko no izlases puses vai visu šogad laikā varam būt apmierināti un cik daudz ir devis Latvijas futbolam? Nē, nu, ko Starkovs ir devis Latvijas futbolam, es domāju, nu, par to neviens nešaubās. Mēs visi atceramies 2004. Gadu, bet tā jau ir vēstura. Viņš pats arī saprot to, bet, nu, mēs noteikti viņam pateiksim paldies par šo ieguldīto darbu, kas bija, un mēs, protams, no viņa arī pagaidām, kā es pateiktu, nu, viņam nav nekāda cita piedāvājuma. No citām, es domāju, pēc tam, kad jau publika uzzinās un saviedrība, ka Starkovs mums ir prom, ka varbūt viņam arī būs piedāvājumi citām valstīm, no citiem klubiem. Kaut ko, bet Starkovs vismaz uz doto momentu viņš ir treneru komitejas priekšsēdētājs. Šī lomā viņš noteikti, es domāju, ir pieredze viņam un zināšanas un respekt no citu treneru puses, tā kā viņš turpinās to darīt. Bet tas nebūs saistīts jau konkrēti ar izlasi.